Re! Viss ēters ir te! Augsti patogēnās putnu gripas izplatības dēļ no šodienas mājputnu audzētājiem jāievēro vairākas prasības. Tās attieksies gan uz tiem, kuri putnus tur pārtiks iegādē mājsaimniecībās un fermās, gan izstāžu eksponātiem zooloģiskajos dārzos. Augsti patogēnā putnu gripa ir akūta, ļoti lipīga putnu infekcijas slimība, kam raksturīga augsta mirstība. Vīrusu izplatītāja dabā ir savvaļas putni, sevišķi ūdens putni, kam slimība var noritēt bez raksturīgajām pazīmēm. Mājputni var inficēties, nonākot saskarē ar inficētajiem savvaļas putniem. Šogad, jāsaka, šīs prasības ir nedaudz maigākas, kā bija iepriekšējos gadus. Līdz ar to ir atļauts tātad pastaigāties putniem aplokā, kas ir norobežots no sāniem vai no ar sietu vai ar žogu vai citiem līdzekļiem, un no augšas nav nepieciešama šī norobežotība. Līdz ar to, tā kā tādi pastaigu laukumi ārā ir pieļaujami, galvenais ir tas, ka barošanas un dzirdināšanas vietas ir vai nu iekštelpās, vai arī zem jumta, tas varētu būt kāda nojume, kur ir ūdens necaurlaidīgais tātad šis jumts, lai pasargātu, ka no savvaļas putniem nekas nenonāk šajās barošanas dzirdināšanas vietās. Piebildīšu, ka no šodienas ir aizliegt pasākumi ar mājputnu un nebrīvē turēt putnu piedalīšanos tirgi, izsoles un izstādes.